no Petersona jautājums. Vai tādā ir jābūt? Darētu par to padomāt visiem jums. Petersona jautājums. Ja, un šie dzejnieki, ar kuriem tev ir bijis kaut kāds sakars, nevis visa lielā pasaulē dzejas ir vaļā. Tāpēc pirmais dzejnieks, kas tev jāatmin, ir... Nu, tas tā kā uzvedinošs tāds zīmējums domāts. It kā, ka no viņa varētu izlobīt, kas tas varētu būt pa dzejnieku. Pēc kaut kā. Mākslinieks tā viņu ir uzzīmējis. Un tu tā kā pasties tāds domā, ā, loģiski, tas taču ir... Sarežģīti ar aktieriem, ko es esmu novērojis. Es nevaru saprast, vai tu esi tā kā tēlā, vai tu pīstam tagad domā, vai... Nē, nu es drusku, protams, domāju, kā tagad tikt ārā no šitās situācijas. Nē, nu kāpēc viņš? Ā, tā ir... Bet arī tā kā gredzens drusku. Pat namējies teiktu drusku. Tas nav namēja gredzens? Nē, tas nav namēja gredzens, nē. Bungas pat es varētu teikt. Nu, paga, neminam, kas tas ir, mēs minam, kas tas par dzejnieku domā, cit kā apakšā. Tas... Tā mēģināts uzvedināt. Mākslinieks zīmējis tur. Mākslinieks ņēmies, jā. Mēs mēnešus iepriekš pasūtam. Jo tur ir baigais čakars, tur tā, tas aplis, redz, viņš diezgan tāds neregulārs. Un regulāri jau paņem cirkulu uzmauc, kas tad šitād? Baigais grūti. Mūsējs latviešu, parasti dzejnieks, pie labas veselības, viss kārtībā. Nu, jā, parasti saki. Nu, kāpēc viņš? No tādā ziņā. Ir pat pasaka par viņu. Nu, kāpēc? Saki vēl priekšā, viss kaut ko. Nu, ir pasaka ir par tas... viņu, kur to kāpēc viņu visu laiku vēl kārā. Sakiet priekšā. Viņi jau, viss jau. Ārprāts, jā. No ārprāts. Dievs. Jā. Jā. Ir arī Vērdiņa dzīvoļš. Jā. Kāds Vērdiņš? Pravu atminēju uzreiz. Dievs. Uzreiz. Momentāli. Momentāli, jā. Protams. Un, nu, lai nav stresa, šis bija grūti, ne, bet vieglākais. Mēs sākam tā kā, neviens priekšu. Ejam priekšu. Nu, šis ir tiešām viegli. Nu, šis ir viegli. Es tev nepalīdzu ar to. Šis ir ļoti grūti. Un pat, ja tu neatminēsi, tur viss ir okei. Okay. Jo tas ir, nu... Čaks. Tas ir Čaks! Aleksandrs Čaks. Precīzi, jā! Redzēji? Esam tālāk. Te paliek ar vien vienkāršāk izrādās. Ziedonis. Tas ir Ziedonis, jā! Nākamais. Redzi. Tas ir Rīgas zoodārs, nē, bet... Kas tas varētu būt par dzejnieku? Runājām, starp citu. Runājām tādā ziņā. Labi lasa savus dzejoļus. Arī rakstīties labi savus dzejoļus. Tas ir forši, ka tev sakarīt divas lietas, ka tu raksti labi un lasi ne, labi savus dzejoļus. Ojārs vācietis. 8-8, jā, precīzi, jēj! Un noslēgumā... Šis es reāli pat nezinu, man nav variantu. Tā, ka jebkas, ko tu pateiksi, būs pareizi. Jo man nav nejausmas. Kas var... Man te viņi visi ir... Tā, Rainis... Nē, Bērziņš, Bārda, Aušvica. Nē, šis ir tad nav vietas, tādā ziņā stabili. Rainis? Rainis, jā, ar savu stikla kalnu. Tas taču ir loģiski. Man it kā vajadzētu izstēlēji strādāt un tā. Bet vakars ir...